cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. Sveicināti visi, laikam mēs jums pievērsām uzmanību ar šo te skaņu. Mēs šeit esam savākušies, lai oficiāli nosvērtu bokserus rītdienas Tony Bet Fight Night, vai viņi atbilst savai kategorijai. Un pirms mēs to sākam, pateiksim paldies mūsu atbalstītājiem Tony Bet, LNK Industries, SALT, Grand Boxing Promotion un informatīvie EHR mediju grupa. Un kā pirmo, šeit uz svēršanos mēs izsauksim Flowing Boat, Heavyweight, un tas ir Bogdan Mironets, Ukraina. Novēlēsim veiksmi rītdienas cīņām. Nākamo aicinām lightweight Bojana Libiževska no Polijas. Bojana ir 7 uzvaras, 51 zaudējums, 5 uzvaras pabeigts ar nakautu. Un pretī viņai stāsies debitante Jekaterina Sorokina, Latvijā. Please front. Face to face. Nākamā svara kategorija super featherweight. Un aicinām šeit Marina Sakharov, Francija. Piecas uzvaras, 17 zaudējumi un 3 uzvaras pabeigtas ar nakautu. Kā nākamo sagaidām Agnese Boža, Latvija. Astoņas uzvaras, 5 zaudējumi, 5 uzvaras ar nakautu. 59.1. Please to front. Face to face. Thank you. Paldies. Nākamā kategorija super lightweight. Genadi Gitlan, Moldova.
3 uzvaras, 2 zaudējumi. Pretīm stāsies Jegors Mamaševs, Latvija. Viena uzvara, nakaut, viens zaudējums. 61.8. Please front, stand. Front stand. Face to face. Thank you. Thank you. Nākamā svara kategorija super featherweight. Aicinam šeit Angelika Oles, Polija. Divas uzvaras bez zaudējumiem un viena uzvara ar nakaut. Jekaterina Marčenko, Latvija. 5 uzvaras, 1 ar nakaut. Face to face. Aplausi sportistēm. Nākamā svara kategorija – super middleweight. Un aicinam Dmitro Fedas, Ukrainā. Astoņas uzvaras, viens zaudējums. 5 no uzvarām pabeigts ar nakaut. Nick Hanning, Vācija. 10 uzvaras, 1 zaudējums, 5 uzvaras ar nakaut. Seventy-eight point eight.
face to face. Thank you. Nākamā kategorija – light heavyweight. Uz doto brīdu sportists Artjom Karasev nav ieradies, viņš būs vēlāk, bet mēs aicinām šeit uz svēršanos Konstantino Nanga, Zviedrijā. 7 uzvaras, no kurām 6 pabeigtas ar knockout. AT.6. Thank you. Nākamā svara kategorija middleweight. Melvin Hernandez no Venecuēlas būs vēlāk, bet viņam pretī stājās un nāk uz svēršanos Bogdan Sobol, Ukraina. 13 uzvaras, 6 pabeigtas ar knockout. Paldies, veiksmi cīņā. Nākamā svara kategorija – middleweight. Kā pirmais ierodās Eduards Vaiša, Latvija. 4 uzvaras, 3 zaudējumi, 1 uzvara ar knockout. Emīls Špis, Latvija. 7 uzvaras, 1 zaudējums, 3 uzvaras ar knockout. 71.9. Kopīga bilde. Face to face. Nākamā kategorija – light heavyweight. Steven Leonetti Dreihai, Itālija. 4 mūsu viesus. 9 uzvaras, 1 zaudējums, 3 uzvaras beigušās ar knockout. 81.9. Un tagad sagaidām Ralfs Vilcāns, Latvijā. 14 uzvaras un 5 ar knockout.
face to face. Paldies! Veiksmi cīņā! Un mums ir paziņot galvenās titula cīņas rītdienas bokserus, kuri cīnīsies svara kategorijā Super Featherweight par International Boxing Association Intercontinental Super Feather juostu. Aicinām ar skaļajām aplausiem Eduardo Costa do Narcimesto, Brazīlijā. 9 uzvaras, 1 zaudējums. 5 uzvaras ar knockout. Un nākamais nāk Artjoms Ramlavs, Latvija. Piecpadsmit uzvaras, 2 zaudējumi, 8 uzvaras ar knockout. Paldies bokseriem! Atgādinu rītā Tony Bet Fight Night. Norisināsies arēnā Rīga. Cīņus 7:00 vakarā. Jau no 18:00. Un mums būs arī dzīvais ēters, kur varēs vērot. Vēlreiz atgādināšu par mūsu atbalstītājiem Tony Bet, LNK, Industries, SALT, Grand Boxing Promotion un mēdiju grupa. Novēlam visiem sportistiem, bokseriem, sagatavoties rītdienas cīņām un, protams, no jums arī skatītājiem lielu atbalstu.